Re, viss ēters ir te! Jā, un kaut arī šodien 4. adventa un Ziemassvētku laiks tojas, nemīlīgākos laika apstākļos sirdis tomēr silda tojušās svētku sajūtu un arī iespēja iepriecināt citus. To pauž arī labdarības maratona dod 5 aicinājums šogad pievēršot uzmanību vides pieejamībai cilvēkiem ar funkcionāliem traucējumiem. Un šodien rit maratona 3. diena. Kā jūtas DJ stikla studijā un cik pat laban jau cilvēki ir ziedojuši? Tūlīt jau to uzzināsim, jo tiešraidē pieslēdzamās arī Doma laukumam. Labvakar, kolēģis, sveicināti šajā svētdienā un sveiciens 4. adventā. Neskoties uz nemīlīgiem laikapstākļiem, stikla studijas apmeklētāju šodien skaits ir bijis diezgan liels. Kāda ir jūsu rīcība esošie jaunumi? Sveicināti, Ilze! Labvakar, Latvijas televīzijas pirmā kanāla skatītāji. Šeit no stikla studijas 3 DJ sveicinu jūs visus 4. adventē. Neskatoties uz sliktajiem laikapstākļiem, es lielāko dienas daļu pavadīju guļot, tāpēc man būs ļoti grūti atbildēt par to, cik daudz ir cilvēki bijuši pie mums ieradušies šeit pie stikla studijas, bet to mēs nākamajā reizē mēģināsim atrast šādu informāciju. Taču jaunumi ir tādi, ka Toms Grēviņš ir noskrējis jau 3. maratonu 3 dienu laikā, kas ir vienkārši neticami, manuprāt. Jaunumi ir tādi, ka pavisam drīz, kā mēs labi zinām, mēs uzzināsim, cik tad līdz šim brīdim esam saziedojuši kopā. Labdarības maratonā dod 5 un Lindai šokar arī ir īpašs vakars. Jā, jau otro reizi man būs tā iespēja pavadīt naktsmājiņu šeit dod 5 labdarības maratonā un aicinu arī jūs pievienoties, jo 20 minūtes pāri pusnaktī arī LTV1 pieslēgsies un mēs varam aizdīt šo svētdienas naktis pirmdienu kopā. Labdarības maratons dod 5 vēl 100 stundas. Tas nozīmē, ka vēl 100 stundas ir iespēja arī ziedot. Dod 5.lv, jāizvēlās dziesma. To mēs atskaņojam par ziedojumiem un priecājamies par katru eiro, kas papildina to čeku, kuru mēs tad tūlīt celsim augšā, un tas ir tikai starp posms. Taisnība. Katru reizi pēc 6 vakarā mēs parādīsim, cik tad kopā Latvija ir saziedojusi labdarības maratonā dod 5, un tagad nu gan tas brīdis ir klāt. Linda Samsonova lūdzu izstāst, cik līdz šim brīdim mēs kopā esam saziedojuši. 6087 eiro! Ļoti labi! Paldies liels! Paldies ikvienam ziedotājiem līdz 23. decembra 22.00. Mums visiem būs iespēja izdarīt kaut ko labu, kaut ko lielu. Turpinām tādā garā un laižam uz priekšu. Paldies jums, biļš! Jā, paldies Magnusam, Elīnai un Lindai par šīm ziņām un jāteic, ka tiešām tā tikko dzirdējām pašlaik jau ir ziedoti 76087 eiro un kas tiks ieguldīti šķēršļu mazināšanā tā veicinot vides pieejamību cilvēkiem ar dažādiem funkcionāliem traucējumiem.